konkrētajā programmā. Tāpēc tur var visādas nulītas būt. Nu, protams, svarīgākais rādītājs vienmēr ir beigās. Dažkārt izkārtojas un vietu kārtība diezgan dažādi. Kad summā liktos varētu būt cits rezultāts, bet tā kā šeit svarīgi nav vietu summa, bet pat punktu summa visādi varbūt. Jā. Un tagad Lietuvas duets Izabela Tobijas un Deividas Stagņūnas. Pēc īsās dējas lietuvieši ieņem 14. Vietu. Ļoti plaša, glorioza muzikālā izvēle, mēģināja to attaisnot arī savos žestos. Kaut kā visu laiku man likās, ka viņa aiziet pa tālu prom. Visu laiku tas skatījums kaut kur tur
ne tik daudz vienam uz otru, cik kaut kur projām, bet nu, tās ir nianses. Ātruma ziņā viennozīmīga programma lieliska, labs slīdējuma ātrums, nekur tā īpaši arī nesaķērās. Varbūt bīstami tu pietuvinājās Tvizlos, īpaši partneri. Kaut kā laikam izdevās norēģēt vai varbūt arī vienkārši tās sagadījās. Tomēr nesaskrējās kopām, bet nu, pietuvinājās viņi tiešām vienbrīd ļoti bīstam. Savukārt otrajā Tvizlas sērijā tad jau viss bija kārtībā, jau attālinājās pietiekam tālu. Nu, būtībā laikam viens no tādiem viņu veiksmīgiem startiem. Paši ir apmierināti ar savu startu un arī tiksim, tā kopumā tā stilistika tika ievērota un arī tas ritma un tempa maiņas punkts bija apspēlēts tīri labi. Nu jā, šeit jau otro parādīja Tvizla. Pirmajā bija tieši tā pietuvināšanās pārmērīga. Šķautnītes ietur pietiekami labi redzam, pārmērīgi neskrāpē ne zobiņš, ne arī kāds cits. Šī bija tāda ļoti efektīva pacēliena izveida, mazliet varbūt pat tā sietu it kā kājas uzmetienu partneri veica, bet nu, tā ir attiecīgi, teiksim, tā viņa paša darīšana. Lai gan, protams, maigāk izskatās, jo tas ir plūstoši, nevis ar tādu cirtienu veidīgu vēzienu. Man liekas, pāris pirmo sezonu startēja kopā, lai gan Deividas ir krietni pieredzējušāks par savu partneri. Nu, pirmā pilnvērtīgā sezona, domājams ar skatu uz olimpiskajiem Sočiem. Cerēsim, ka lietuvietiem veiksies labāk nekā iepriekšo partneri. Viņš patiešām aizbrauks uz olimpiskajām spēlēm, ļoti, ļoti nepatīkami tieši tāpat kā igauņiem bija, ka vieta tev ir, bet nu, tā apstākļa dēļ, ka partneri nav pilsonība, jā, vai nu, nevar startēt. Nu, tā var būt, diemžēl. Un viņa labākais rezultāts izvēles DA 72 punkti, domājams, ka būs labāk. 77 par 5 punktiem vairāk un attiecīgi pirmā vieta. Ļoti viegli šeit sekot, viegli matemātika, kā teicu, iepriekšējā pārējā 76 nav grūti izreikināt, ka lietuviešiem būs vairāk. Un konkrēti par 3 punktiem nedaudz labi vairāk, nedaudz mazāk, bet to lietas būtība tas nemaina. Tāpat Lietuvas pāris šobrīd ir līderi.